Šīs dienas epizodē vakariņas pa lēto pie manis ciemos ir Liena Dambiņa un Kristīna Garklāva. Čau, dāmas! Nu, čau! Es gribēju jūs pieteikt kā eņģeļu dāmas. Bet, nu, lai tā būtu, eņģeļu dāmas. Par eņģeļiem par Latviju. Kā tas viss sākās? Tu zini, kā laikā, kad televīzija ir tik ļoti varena un tā rada tik daudz dažādu raidījumu stāstu, tad arī radās tā doma, ka ja ir tas spēks tik liels, kāpēc to spēku arī neizmantot, lai kādam palīdzētu. Un man liekas, arī ļoti aizkustinoši ir ne tikai tie eņģeļu bērni, kuriem mēs palīdzam, bet arī visi tie eņģeļi, kuri sāk zvanīt uz zvanu centru, ziedot arī jau no tāda maza vecuma. Runājot par ēdienu, šodien gatavosim polentu, kas ir kukurūzu putra, īstenībā latviski laikam tā saucās, un ar sēnēm. Jūsu darbs būs gaužām vienkārši. Es domāju, griežam šampiņons uz pusi. Šīs vienkārši, nogriežam galu. Nevienlīdzīgi. Jā, ir, tev ir diemžēl, bet man ir burkāns, Tev būs burkāns un vēl, Kristīna, tev vēl būs grūtāk, viņš būs jāsagriež ļoti smalki. Burkāns. Kamēr es uz pusēm. Cik, jūsu ģimenē ir gatavi maksāt par vakariņām, teiksim tā, cik tas budžets? Oi, tu saproti, mums ir 4 vīrieši mājās. 4 vīrieši, viņi ēdelīgi. Ļoti, jā. Tāpēc es bailu vispār domāt un makaroni flotas gaumē. Nē, tur cilvēkiem ir jāēd gaļa, nevis lūk polenta ar sēnēm, jā, jo ja man ir kāds veģetārs ēdiens, kas man pašai atkal ļoti garšo un ko patiešām var uztaisīt ļoti ekonomiski, tad, ja tur nav gaļa, tad nav vakariņa. Citreiz ir kaut kas ir pavisam lēti, piemēram, un es saku, šis viss ir mājās gatavots. Mājās audzes, piemēram, tur tomātiņi, kartupelīši, sēnītes salas. Jā. Tad, principā, tu nopērci tikai saldo krējumu. Jūs ticēsiet, ka es teikšu, ka šodien mēs pagatavosim vakariņas aptuveni pa €1,50. Šīs izcenojums būs par 1 porciju. Arī rasims iekļaujot? Arī viņu iekļaujot. Paralēli tam, kad gatavoju to polentu, es izkausēju nedaudz sviestu, pielieku kukurūzu, nedaudz viņu tad tā kā apcepšu, un tad lejam buljonu klāt un vāram. Un buljonam pēc tam, kad viņš novārīsies, te kaut kādā puslitru leju, tad liesim pienu. Jo smalkāk griezīs, jo ātrāk tas viss pagatavosies un viss būs ļoti kārtībā. Kā tiek izvēlēti cilvēki? Vai viņi paši piesakās, vai jūs viņus uzaicināt? Mēs, jā. Daži šādi ielavās. Pirmais viesis ir ieradies. Daži šādi ielavās, jā. Bet vispār Ziemassvētku laiks jau vispār ir tāds laiks, kad daudz ir ļoti aizņemti cilvēki, un tad mēs esam pateicīgi visiem arī tiem, kas tiešām tiek tajā laikā. Un visiem ir tādas labas sirds atvērtas, ka viņi ir gatavi to Ziemassvētku laiku pavadīt arī eņģeļu studijā, jo tas ir vesels, garš vakars viens. Vai jau nav labprāt smalku sagriezts? Ļoti labi tev sagriezts ir, gandrīz vai kā sarīvēts. Pievienojam sviestu, pieliekam burkāns un tad pieliksim seleriju. Visu apcepsim. Kur Liena centīsies sakapāt tik smalki, kā Kristīna to izdarīja ar burkāniem. Tad divas daiviņas ķiploki tikpat smalki. Polentais pieliek pienu, arī puslitriņu. Tad viņi atstās. Un beigās mēs pieliksim vēl sviestu un sieru, jā. Tātad man šeit ir 2 seleriju kāti. Ļoti skatītāji, kurš sako līdz receptē vēl. Tu vari vēl vienu lietu izdarīt, sagriezt Petersīlīšu. Griez visus. Kristīna būs ievazājusi to smalko griešanu. Pievienoja ķiploku. Kāds ir bijis tāds mīļākais, emocionālākais eņģeļu brīdis stāsts? Man liekas, stāstu jau ir ļoti daudz, bet katru gadu ļoti emocionāls, man liekas, ir pats koncerts. Un tad ir tas mirklis, kad jau mums tiek iedoti tie cipari, un mēs joprojām nezinām paši, vai mums ir izdevies palīdzēt. Un tad, kad tu saproti, ka ir izdevies palīdzēt, tas laikam ir tas emocionālākais brīdis, kad tev vienkārši tā kā nokrīt nost kaut kāds smagums tāds, un tu saproti, ka kaut kāds tas brīnums ir noticis, un ka tiem bērniņiem, kas ir ar šiem skaitļiem, ko mēs varbūt biežāk dzirdam, ka mēs tiešām katram varēsim palīdzēt un pa īstam uzlabot viņu dzīvi. Tā, izejot cauri par to ēdienu, tagad liekam sēnes, augstinam temperatūru. Bet tās var būt tik lielas, jā, salīdzinoši ar tiem. Tu vēl joprojām pārdzīvo, ka tev bija jāgriež tie burkāni. Es gribu, lai viņas arī sajūt. Lai viņas jūtam. Jā, viņas vienkārši apcepsim, tad pieliksim soju un nedaudz to pašu buljonu. Un mums tā polenta ir uzvarīsies, tagad ir nogriezts nost, ieliekam sviestiņu. Bet cik ilgi te viņi gatavojās polenta? Aptuveni 20 minūtes kopumā. Tas, kas dod to sāļumu. Sieriņš. Tagad tu droši vari visu samaisīt. Un šo
notvaicējam tā, lai tas iebiezinās nedaudz, redz, paliek viņš biezāks. Un atkal to pašu sviestu. Un te sportot pēc tam noteikti varētu. Tad liekam sojas mērci. Tas dos arī to krāsu. Un aptuveni, nezinu, 1-2 kausiņas. Tas buljons. Jā. Nu viss, šis ir gatavs. Tagad var porcionēt. The final touch. Porcionēt. Šo es atcerēšos. Es nebiju dzirdējuši Es jums tagad porcionēšu. Jā, šo tikai laikam pavārs saka. Paldies, dāmas, ka jūs šodien ieradāties un pagatavojat tiešām brīnišķīgas vakariņas. Paldies! Mēs ļoti gaidīsim visus Eņģeļi par Latviju koncertā jau tūlīt 22. decembrī 7:30. Viņš tā nedroši sāk. Gabaliņš. Nedroši sāk. Wow. Ļoti garšīgi. Es arī teikšu tā. Jā. Tu zini, cik tas maksā? Man tulīt būs jāsaprot, laikam, ja? Nekā tā tavējā. Es jūtu, sākšu ar emocionālo pusi, jo es jūtu, ka šajā ēdienā ir tālēni izsakoties, ir izlietas daudz sviedru un asiņu. Kristīna. Es jūtu, cik sirsnīgi viss ir sakapāts. Viņš klausījās. Sirsnīgi sakapāts, tā kā. Es nezinu, es teikšu kāds foršs trīnīts. Tāds 3 lietas, labas lietas, un katram trīnīts varētu būt. Uz puslētāk. Eiro 40. Jā, apmēram. Wow! Tad tiekamies Eņģeļu nedēļā. Atrodiet opciju izdarīt vismaz vienu lietu, kas sasilda jūs, un pats svarīgākais sasilda vēl kādu. Ar eņģeļiem tas ir absolūti iespējams. Tiekamies!